Labdien! Šeit raidījums Velvets Velvets. Es sēžu Zaporožicā. Zaporožets darbojās, bet neiet uz priekšu. Nav ātrumu, bremžu, bet toties ir rezerves ritens. Varētu nodemonstrēt, kā Zaporožets darbojās. Bet mums nav akulumatora. Šajā raidījumā esmu viens, jo, kā jau mēs zinām, cilvēkiem laukos diez ko nepatīk filmēties. Un šo lielisko mašīnu iedeva mums spēlei vecītis, kurš ar viņu nevar iziet tehnisko apskati. Naudiņas nav, bet tos visus magnetofonus, vīriešu štruntus, dekoratīvās vārdes, viņš atdošot mazdēlam. Diemžēl uz Rīgu mēs viņu nevaram aizdzīt, jo nav tehniskās. Ir tikai dekoratīvs Zaporožets, kurš rūc. O tā, mēģināsim šito kaut kam iemainīt. Es gribētu teikt, ka tā ir mūsu pirmā mašīna. O, sadauzīts spogulīts. Velvets, Velvets, tiekamies nākamajā raidījumā.